Pastāstīšu par vienu spēli, kur es spēlēju. Tā ir Elastomania. Tā ir mocīti. Mocīti braukā pa trasē. Labs gameplay. Spēlēju kaut kur 2001. Gadā. Tas ir, var teikt, nu, 2000 gadā, nu, varbūt tā 2000 gadā. Tas ir 15 gadus atpakaļ. Man kāds vēl ir XP, kas Windows 98. Jā, Windows Millennium, man bija Millennium pie, jā. Un spēle bija, labi gameplay viņam ir, ļoti labs gameplay. Man vispār patīk gameplay, bet es viņu spēlēju mākās ļoti ilgi, kamēr izgāja visi līmeņi. Nu kādu vienu izgāja ātri, bet dažu spēli, dažu tur istabas gāju, nu varbūt pat, nu kamēr, kad sapratu, kā var iziet, nu tad gāja ātri, bet kamēr sapratu, kā var iziet, dažām tur nedēļa izgāja, kamēr es izgāju, nu tur, nu ne, viņi nu, noskipoja, viņi atgriezās tur, nu tā, bet nu, vēkšā, es tikai, kad nostījos tur ātri, nu tā. Es tikai visu atceros, tā, ko tu vakar tu darīsi. Vispār tas šausmīgi, ka pagājuši 15 gadi un joprojām tā spēle ir tāda atmiņā. Es meklēju arī, vai Elastomania ir uz Android. Uz Android viņa arī tagad ir. Uz Android viņa arī ir. 15 gadi spēle. Nu super. Vienkārši, te viens cilvēks ir vienkārši nofilmējis, nesīlikšu YouTube. Turpinājumā, lai varētu novērtēt, cik tad var visātrākais iziet, bet tā iziešana ir ļoti iekšā. Jūs šo laiku varētu reizināt ar 100, jā, 100 reizināt. Ja tur stunda kopā, jā, ne, stunda nav, tur ir 40 minūtes, nu tad var teikt, labi stundu, tad var reķiet 100 stundas, mums varbūt profesionāliem, jā, ka vajadzēs 100 stundas iziet. Un, bet, jā, nu skatieties un novērtē. Es turpinājumu, tas būs.
Thank you.
Thank you.
Thank you.